Labdien jums! Labdien! Vai būtu Anete Rubene? Jā. Vai jums lūdzu būtu brītiņš sarunai? Jā. Paldies jums! Te jums zvana tiesvedībā iesaistītais Kristīnas Ruģēlas bijušais dzīves draugs Mariks Mārkus. Varam cilvēcīgi aprunāties? Varam. Paldies jums! Es saprotu jūsu centību, gribot palīdzēt Kristīnai, gribot palīdzēt bērniem. Bet vai jūs saprotiet to, ka jūs reāli šobrīd arī diemžēl safabricējat lietu? Jūs varbūt to neapzināties. Es vados tikai no tiem materiāliem, kas ir manā rīcībā. Tieši jums šķiet safabricēt? Ļoti daudz ir meli, tur jau ir tā lieta. Es jums pateikšu tādu piemēru iz dzīves, un pēc tam konkrētu lietu pateikšu, lai jūs saprotat, ko es stāstu. Es saprotu to, ka jūs vadaties tiešām pēc tiem lietas materiāliem, kuri jums ir pieejami. To es ļoti labi saprotu. Tas ir jūsu konteksts, no kur jūs vadaties. Un pēc tam interpretēju to tā, kā jūs to redzat. Jā, tas tā ir. Bet moments ir tajā, ka sākšu tādu maz līdzību. Atcerieties šo piemēru par aklajiem un to ziloni, ja, kur katram parāda kaut kādu noteiktu daļu, un tad viņš no tā izdara secinājumus tālējošus. Tāpat arī šajā gadījumā ir notikusi politiska izrēķināšanās, ko jums neatspoguļo neviena no šīm pusēm, kuru materiāli jums ir pieejami. Saprotiet? Es varu pateikt, tagad... Politiska izreicināšanās ar ko? Pret mani, Mareka Mārkus. Jūs esat politiski nozīmīga persona? Nav jābūt politiski nozīmīgai personai, ir jābūt nozīmīgi politiskiem darbiem, un es tos daru. Un tāpēc tas arī traucē sistēmai. Labi, tas ir atsevišķs stāsts, bet pateikšu tagad konkrētu piemēru. Piemēram, liecība, kurā ir sniegt informācija par to, ka manus bērnus manas dzīves laikā ir audzinājušas manas 3 māsas. Es esmu runājis ar savām 3 māsām. 2 no viņām, ar vienu man komunikācija nav, viņa ir Anglijā, ja? Bet ar 2 man ir vairāk komunikācija ar Ilonu un Mairitu, un viņas pateica, kāda audzināšana. Viņas manus bērnus redz Ilona Dānijas gadījums, labi reizi gadā, un Mairita labākā gadījumā 2 reizes, 3 reizes gadā, tas ir labākā gadījumā, ir gadi, kad vispār nav redzējuši manus bērnus. Un šo lūk pieminu faktu, ka es savu bērnu audzināšanā neesmu piedalījies. Savukārt arī tas moments, ka es ar bērniem tikai esmu spēlējies. Es nesapratu, jūs man teicāt par to, ka jūsu bērns ir audzinājuši jūsu... Jā, es tiek apsūdzēts. Tas ir 80 lapas pušu materiālā, tas ir tas nosacītais pirmavots, jā, kur ir apkopoti visi materiāli, ieskaitot... Bet tie jau ir jūsu sniegtie materiāli, mēs jau... Nē, tas parādās... Uz to mēs nebalstamies. Nē, bet tas ir pieminēts, tas ir kopējā materiālā, un tāpat tas moments, ka es bērnu audzināšanā esmu piedalījies tikai spēlējoties, atvainojiet man pedagoģiski, vai spēlēšanās nav daļa no mācīšanās, tad kā var man apsūdzēt pedagoģi Kristīni tajā, ko viņa pati dara bērndārzā, un to, ko es daru mājās ar saviem bērniem, ka spēlēšanās, tas būtu tikai tāds, nothing special, ja? Tā nav. Es to labi zinu, līdz ar to tā ir demagoģija, ja? Es to ļoti labi saprotu. Bet jūs taču varat, jūs pagājušajā tiesas sēdē nebijāt? Es nevaru piedalīties, jo es nelietoju uzpūrni, un viņi to zina. Es nevaru fiziski to lietot. Jūs varat tiesai prasīt, lai jūs pievieno attālināti? Jā, bet viņi neizrādīja nekādu interesi par to. Es viņiem piedāvāju variantu. Tiesas asistenti, viņi mainās. Viņi tur ir 2 vai 3, es neesmu skaitījis, bet viņi tur pamainās. Ik pa laikam no vienas e-pasta adreses man atbild no otras. Nezinu, kurš tur bija. Ir palīgs un sekretāri. Bet, saprotiet, tad jums ir jāņem kāda pilnvarota persona, kas lieto masku, kas ir spējīga jūs aizstāvēt. Es jums šeit gadījumā, saprotiet, lēmumu pieņems tiesa. Es to saprotu, jā. Un nē. Jūs būsiet vai nebūsiet, lēmums tiks pieņemts. Ja? Nē, saprotiet. Varbūt, ka jums ir jānolaižās līdz parastam līmenim un jāuzliek masku un jāatnāk uz tiesu, nekas jums nenotiks, tāds vienas reizes. Vai arī, lēmums tiks pieņemts bez jums? Jūs, redziet, Anita, jūs nezināt manas dzīves reālo pusi attiecībā uz masku lietošanu. Es ātri pateikšu, es celtniecības nozarē strādāju vairāk kā 20 gadus un esmu lietojis maskas iepriekšējos gadus, kad es varēju. Paliekot vecākam, man šī problēma ir, ka es caur degunu praktiski vispār neelpoju. Arī tad... Jums ir ārsta zīme, ka jūs nevarat lietot?
Es viņu nevaru dabūt. Es viņu nevaru dabūt, tāpēc, ka mani jau no kopš decembra nekur neņem pretī. Es esmu mēģinājis to dabūt. Es nekad nevarēju iedomāties, ka cilvēku vājprāts būs tik augsts, ka sāks valkāt maskas, turklāt vasarā. Vājprāts, ja? Labi, tas ir atsevišķi tās. Maskas nesargā no vīrusa, un vīrus turklāt nav medicīniski identificēts. Tad par ko vispār mēs runājam? Mani meloja jau pirmsākumos, apmeloja tajā, ka es nelietoju maskas. Kas tas par absurdu? Jūs saprotat? Bet jūs taču nelietojat masku. Nu, es nelietoju, un kāpēc ir jālieto, ja vīruss nav identificēts medicīniski? Saprotat šo jēdzienu? Nu, labi, jūs neesat, es saprotu, mediķis pēc izglītības. Nav jābūt, ir jābūt godīgam cilvēkam, Anita, ir jābūt godīgam cilvēkam. Ir kaut kādi likumi, patīk viņi vai nē, nu, ja tā... Noziedzīgi likumi, jo zinat no krimināla likuma, Anita, es zinu perfekti, ka jūs, būdam šī līmeņa speciālisti, labi zinat to, ka noziedzīgi likumi nav jāpilda. Un šis ir noziedzīgs likums pret cilvēci. Tad jums noziedzīgs likums ir tad, kad viņi par tādu atzīst. Nē, tas nav saistīts ar demagoģiju. Tas nav saistīts ar demagoģiju, tas ir saistīts ar darbiem. Un darbu rezultātā nevienam neprasot, maniem bērniņiem nejautājot, ir iznīcināta mūsu saikne mākslīgi. Tie nav darbi, kas vērsti pret ģimeni. Nu, tad ja jūs nevarat ierasties tiesā, tad jums ir jāņem pārstāvs, kurš jūs pārstāv, kurš lieto masku un pārstāv jūsu intereses. Nu, maska nav jālieto, es varu pats sevi aizstāvēt ļoti labi. Tad jums ir jāierodās tiesā. Es arī... Jā, es saprotu. Jums tie varianti gaužām maz. Vai nu jūs ierodaties pats? Noziedzīgas pavēles es nepildīju armijā un nepildu arī tā saucamajā brīvībā pēdiņās. Šī nav brīvība. Saprotiet, jums ir, salīdzinoši, patiešām, ja jūs... Es nepiekāpjos. Saprotiet. Prioritāte, ja jūsu prioritāte ir jūsu bērni, tad jums par viņiem ir jācīnās. Ja jūs Cīnījoties... neierodaties tiesā, tā nav gluži cīņa par bērniem. Atvainojiet man, šī šobrīd ir demagoģija, jo cīnīties par bērniem un pakļauties šantāžai, es neizēšu. Šantāža šajā gadījumā nav no jūsu puses, bet no kopējās šīs situācijas un politikas, kas pieprasa tev iet pret sirdsapziņu. Mana sirdsapziņa nepieļauj nesāt kaut kādu vergu lupatiņu sev uz sejas, lai pildītu pēc tam tālāk citas prasības, jo tam ir ķēdes reakcija. Jā, bet prasības mums viņas patīk vai nepatīk. Nav jāpilda. Cilvēki to izdomā, un tāda kārtība nav paredzama. Morāls normām neatbilst šī, tad atrodiet pārstāvu, kurš ir gatavs. Saprotiet, Anita, es domāju, jūs ļoti labi to saprotat, šī ir valsts politika, šis nav tiesiskums. Te mēs ejam fašismu virzienā. Cilvēkus diskriminē šobrīd vakcinētais, nevakcinētais. Bet tas jau nemaina jūsu situāciju. Nu, jūs jau cīnoties pret maskām vai es necīnos pret maskām. Nevarat iztiesāt lietu, kas pilnīgi nav saistībā ar maskām. Saprotiet, te jau moments ir daudz plašāks. Konteksts ir tajā, ka daudzas jums pieejamā informācija, kas jums ir, jūs strādājat uz melu bāzes pamata, jo daudzas lietas ir reāli izpušķotas, safabricētas un interpretētas tā, lai nodarītu man maksimāli lielu kaitējumu. Bet tad jums ir jānāk uz tiesu un tas jāpierāda, saprotiet? Es to esmu pierādījis, bet tiesa atmet visus dokumentus, vienalga vai man to sastādījis jurists vai advokāts. Saprotiet, par ko stāsts? No vienas puses, no jūsu puses viņi pieņem, interesanti viņi dara, vai ne? Un no manas puses atmet atpakaļ. Tā nav politiskā izreikināšanās, ja nav vienas taisnības principi ievēroti. Nu kā, izskata abu pušu viedokli. Tad kā uz to skatīties? Jums grūti to komentēt, tāpēc, ka jūs... Jā, tieši tā. Nekoordinējam tiesas darbu. Tieši tā. Faktiski ļoti maz to, ko tiesa, ko mēs esam snieguši, to viņi arī ir pieņēmusi, tiesa lēms, ne jau mēs pieņēmuši. Protams, es tiešām gribu cerēt, ka tā arī ir, lai gan aizkulisku sarunas ir visādas zināmas par to, kā notiek advokātu un tiesnešu sadarbība. Es to netēmēju, jūs nepārprotat, vispār es zinu, esmu iedzinājies šajos jautājumus. Es zinu, ka jūs arī nekomentēsiet, loģiski, jā. Bet, jebkurā gadījumā, es jūs aicinu skatīties plašāk, jo tas konteksts ir daudz dziļāks nekā, diemžēl, šie meli. Ja gadījumā būtu tā, ka būtu taisnība un ka bērnu māte būtu tikusi vaļā no briesmoņa varmākas un tā tālāk, kāds es esmu padarīts, tad es būtu priecīgs par to, ka mani bērni ir drošībā. Es par viņiem domāju, es par viņiem rūpējos, neatkarīgi no tā. Jums ir aizdomas, ka bērni nav drošībā? Man ir aizdomas par to, ka bērniem nav labi, tāpēc, ka viņi gribēja arī būt pie manis. Viņi teica, ka viņi grib būt
gan pie mammas, gan pie manis. Viņu viedoklis nav izvērtēts, nav izskatīts, nav ņemts vērā. Tā pašā laikā liekulīgi ir pasacīts, ka bērnu prioritāte un viņu tiesības un tā tālāk ir primārās. Ja viņu intereses ir primārās. Tiesības ir primārās. Un viņu tiesības, nevis pieaugušo tiesības. Nu jā, bet ja viņu tiesības ir primārās, tad jāizskata arī šis konteksts, ka bērns pasaka tiešā tekstā, un man tam ir arī liecības, arī video liecības, kur bērni pasaka, ka viņi grib pie tēta, arī meitiņa Emīlija turklāt sacīja, ka grib vasarā pie tēta, arī Roberts to sacīja, mans dēls. Tā ka tas ir jāņem vērā. Bērniem tiks veikta psiholoģiskā izpēte, jo video, kā zināms, ierakstīts video var būt selektīvs, un viņš netiks... Selektīvs var būt arī šī brīža efekts, tāpēc, kā redziet, kas notiek pusgads, vairāk kā pusgads, un pieļauj paies vēl vairāk laika, bērni būs nošķirti mākslīgi no manis, un bērnu sacītais varbūt to ietekmē radīts, kuru vidē viņi atrodas šobrīd. Līdz ar to tas arī ir selektīvi, nosacīti relatīvu patiesību. Es domāju, citā nozīmē selektīvu. Selektīvu tādā nozīmē, kad video materiālā jūs parādat to, ko jūs vēlaties. Nē, man viņi nav montēti. Man ir video, kuros nav nekas samontēts kopā, vienkārši ir atsevišķi fragmenti, kas ar viņiem tikos, un liela daļa no šiem materiāliem pat ir vispār veidojušies tajā laikā, kad mums nekāda tāda krīze ģimenē nav bijuši, kur parādās kādas reālās attiecības ar bērniem. Jā, un tas nav ņemts vērā. Saprotu, ka jums nav kapacitātes visu izvērtēt. Nē, mums, redziet, tad, kad mūsu patiesībā, bērnu viedoklis ir diezgan mainīgs, un mūs diezko neinteresē bērnu viedoklis, kas ir bijis, pieņemsim, pusgada atpakaļ, vai Kā tas var būt? Atvainojiet man, kā tas var būt? Jo, saprotiet, vide maina bērnu attieksmi un uzvedību. Tas ir tas pats jautājums, kas, teiksim, salīdzinājumā pateikšu. Pat par pieaugušajiem runājot, ja 2018. gadu salīdzina ar 21. gadu, tad kurš jums 18. gadā nesātu maskas? Viņi teikt, tas ir vājprāts. Šobrīd saka, tā ir jaunā norma. Saprotiet, mainās pieaugušo attieksmi. Ziniet, es lēmumu nepieņemu. Zinu. Es strādāju ar tiem materiāliem, kas ir manā rīcībā, un es jums ieteiktu tiešām atrast pārstāvi, kas, ja jūs pats nevarat kādu iemeslu dēļ pakļauties tām normām, nav. Spēkā, saprotiet, nav runa. Pārstāvi, kurš to var izdarīt, un vienkārši... Anete, tas tiks darīts tikai, saku no savas puses jums, kā cilvēkam, par kuru es gribu ticēt un cerēt, ka jūs cīnaties patiešām par taisnību. Ja es jūs nepazīstu, bet gribu tam ticēt, es labticīgi ticu cilvēkiem, pirms es viņus pazīstu, ja? Bet es gribu sacīt to, cīnīsimies kopā par taisnību un tos faktus, kas mums ir zinām, gan jums, gan man. Es nevaru cīnīties ar jums kopā, jo jūs esat pretējā pusē. Es aizstāvu to, man ir jāaizstāv, un es aizstāvēšu to viedokli, kas ir mans klients viedoklis. Es nevaru nekādā veidā, negribu, nespēju, cīnīties jūsu pusē. Es nerunāju par cīnīšanos, es runāju par to, par taisnību. Vai tad taisnība nebūtu jāpanāk? Vai tad tas nav tas mērķis, vai jūsu mērķis ir aizsargāt par katru cenu otru pusi, pat ja viņai nav taisnība? Tas ir liekulīgi. Kā ir ar godīgumu, sirdsapziņu? Nē, saprotiet, advokāts pārstāv to pusi, kuras pusē... Es saprotu. Kuras pusē viņš stāv. Es ļoti labi to saprotu. Kristīnas pusē, ja jums... teiksim, ir, tā kā kaut kādas pretenzijas par to, Nē, man nav pretenzijas, ja kuram... Melo jums tas ir jāpierāda. Es to esmu pierādījis, jā. To, ko mēs uzskatām par vajadzīgu, tas jums ir, jūs nekādā veidā, ne tieši, ne netieši negrasos pārsāt, es to arī nedarīšu, tā kā jums jāmēģina atrast savus pārstāvus, kurš jūs pārstāv. Jā, es to saprotu. Paldies jums par sarunu un lai izdodās turēties pie sirdsapziņas un godīguma principiem. Paldies jums tāpat. Protams, paldies, laimīgi. Jā, vislabāk.